Vasarai beidzoties pamazām tuvojās rudens. Zvēri un putni gādāja sev pārtiku ziemai. Visi čakli strādāja, vienīgi zvirbulēns lēkāja brīvē un ar savu pļāpāšanu traucēja citus. Kādu dienu netālu no savas alas pelīte atrada milzīgu vārpu. Viņa to nevarēja pacelt. Viņa galīgi noskuma, garām lidoja bitīte. Sveikaņa gada ir tik brūna, redzi, cik lielu vārpu atradu, taču nevaru līdz alai aizvilkt. Ai, tas nu gan nav labi. Es tev palīdzēšu. Abas ķērās pie darba, vilka un stūma, taču vārpa nekustējās. Te parādījās vāverīte un garā čāpoja cālēns. Sveika, kaimiņiem! Vai tev jūties? Varētu jau, bet vispirms darbiņš jāpadara. Redzi, cik lielu vārpu pelīte atrada. Burvīga vārpa! Un kas par rupjiem graudiem? Jā, bet ko tas dot, ja pat līdz zālai nevar aizlūkt? Tas nekas ne tikai nalkšu rieksmi nastiņu un tūlīt nākšu palīdzā. Vāverīte un pārējie pieķērās pie vārpa stūma vilka, bet vārpa tikai mazliet pakustējās. Garām čāpoja prātīgais ezis. Sveikas, meitene! Sveiks, ezi! Vai nāksi mums palīgā? Protams, nāksi, tikai sakiet, kas jādara. Redzi, cik lielu vārpu pelīte atrada. Un nekādi nevar aizvilkt līdz savai alai. Vāverīte un bitīte. Palīdz tik spēj, bet mūsu spēki ir par vājiem. Pagaist, tikai nolikšu ābolu grozi, un tad skatīsim, ko tev ar līdzi. Nolicis groziņu, ezis uzrotīja piedurknes, špļāva saujās, un visi ķērās pie darba. Garām laidās zvirbulēns. Ko tad jūs te tādu dārāt? Zvirbulēni, nāc talkā! Redzi, cik lielu vārpu pelīte atrada, bet nevar dabūt līdz savai alai. Nu, ko tad atrod tik lielu? Vai mazāku trūka? Bet, zvirbulēni, ziema ir tik gara. Gara, tu saki? Jā, un pārēdušam sals neko nevar padarīt. Jā, un tev vajag palīgus? Kā tad? Tu taču palīdzēsi. Nu, principā jau es esmu pretstrādēšanu. Ko tad tu ziemā ēdīsi? Hē, zvirbulis ir paēdis tur, kur jau citi ir ēduši. Nu, puiš, nelielies viss. Nu, labi, palīdzēšu tikai ar vienu norunu. Pelei, man ziemā ir jādod puse vārpas. Ai, tā nu gan ir varga maksa. Līdzvērtīga, jo es taču varu laust savus uzskatus. Vai, zvirbulēt palīdzēt par velti, taču ir draugu pienāku. Kā gribas, es ar man neuzbāžos. Nu, labi, es esmu ar vienu. Tātad, puse vārpas būs manā. Apsolu. Visi dzirdēja! Pietiek spriedelēt, nu tad visi ķeramies pie darba. Paga, jūs varat sākt strādāt, bet man ir jāsat to pietuvis tevā. Jā, pasaka, ka kavēšu pusdienas. Svirbulēts aizlidoja, draugi ķērās pie darba, stūma, līdz beidzot vārpa tika ievilkta pelītes alā.
visi piekusuši atkrita zālītē. Paldies, draugi! Jūs noteikti esat izsalkuši. Es vakardien izcepu pīrāgu. Varēšu jūs tagad paciedāt. Paldies, Felīte, bet man ienāca prātā, ka mēs varētu salikt visus savus gardumus kopā. Tad sanāktu krietni svētki. Raža svētki! Klājam galdu! Jauku svinām. Mēs svinām Ražas svētku. Jauki, jauki, es piedalos. Nekā nebija. Mēs strādājām un vārtām šos krājumus. Atnes savājos un tad vari nākt pie galda. Bet man taču nekā nav. Paga, paga, Pele, tu man esi parādā pusi vārtas. Visi dzirdēja, ka solīja. Dzirdējām, bet tu šo norunu lauzi. Neko es neesmu salauzis! Tu solīji palīdzēt, bet aizmu. Bet es taču nevarēju! Kāpēc? Man bija jāizlido pie krustēva. Tev nav krustēva. Kā tu esi? Vai tad es teicu pie krustēva? Es gribēju teikt pie omītes. Jā, es lidoju tur. Te jau viss kārtība, a mūsu cienesti tev nevajag. Kā nevajag? Tu pie omītes pārēji. Man nav arī omītes. Es tad teicu, ka sliņķi vienmēr tā dara melus. Bet kāpēc? Bet man tik ļoti gribas ēst. Ej un mācies pat sev varību meklēt. Jā, kamēr sniegs nav uzsnīdzis ēdamo, var atrast gan mežā, gan uz lauka. Draugi, šodien tak ir Ražas svētki. Pacierāsim arī zvirbulīti. Vai, Pelīt, tik garšīgs pīrāgs? Tu... Tas no jaunās Ražas. Tu lūdzu piedod man par to vārdu. Es apsolu, es pamēģināšu nu strādāt. Cienājieties, draugi, te visa kā gan. Priecīgus Ražas svētkus, draugi!